Valdībā šodien netika skatīts otrs informatīvais ziņojums par visu projektu kopumā, par visām izmaksām kopumā, par to, kā tad mēs īsti būvējam, ar kādiem savienojumiem, mezgliem, sliežu ceļu daudzumu. Tas šobrīd tiek saskaņots ar citām ministrijām, bet tas ir gatavs. Jūs to esat lasījis, jūsu partneriem šobrīd ir viss iespējas ar to iepazīties. Nu, kāds tad tiek lēstas kopējās projekta izmaksas? Nu, līdz galam gatavs tas nav, jo formāli šī izdevuma iegūma analīze vēl nav noslēgusies. Bet tas, ar ko partneri tagad iepazīstas? Nu, tas ir gatavs partneri dokumenti. Iepazīstās ar vairākiem ieviešanas scenārijiem šādā optimizētajā variantā. Protams, ka ilgtermiņā mēs vēlamies izveidot infrastruktūru pilnā tvērumā. Tā skaitā divus sliežu ceļus, pilnvērtīgu Rīgas integrāciju, arī šo kravu apvedceļu ar Saulkalnes multimodālo tiltu, arī reģionālā stacija. Un tur nav summa iekšā? Tur nav laišamā projekta kopējās? Tās aplēses ir lielas un atkarīgas no scenārija, bet tas ir vairāk kārtīgs pieaugums, salīdzinot ar šo 2017. Gada 1,9 miljonu aplēsi. Nu, precīzu ciparu šobrīd es atturēšos nosaukt, jo mēs vēl šobrīd lemjam par to, kas ir šie pirmās fāzes ieviešanas scenāriji. Tad, kad mums būs valdībā arī vienošanās, kas ir šis, teiksim, tā geogrāfija. Un es, protams, iestāšos par to, lai Rīga tiktu savienota jau pirmajā fāzē. Attiecīgi, tad, kad kustās pirmais ātrgaitas vilciens, viņam ir jāpiestāja Rīgā. Bet tātad es saprotu, ka jūs tās summas zināt. Es zinu atsevišķu scenāriju aplēses. Pagaidām tas, ko es nezinu, jo šī izmaksu ieguvuma analīze nav noslēgta. Šai medaļai ir divas puses. Ir izdevumi, jeb investīciju vajadzības, un ieguvumi. Un ja mēs, teiksim, ņemam kaut kādus elementus ārā, tas ietekmē arī labumus. Tāpēc mēs gribam atrast, kas ir Latvijai šis efektīvākais scenārijs, kur mēs vienlaikus varam atļauties izmaksas, bet vienlaikus, kur arī pietiekam daudz labumu. Nu, tad varbūt ejam atklāt ar šiem scenārijiem un to izmaksām. Vēl tā, ka jūs bijāt ministrs, tad jūsu oponenti no progresīvajiem kritizēja to, ka šie informatīvie ziņojumi ir slepeni. Varbūt jāiet atklāt, un tad arī sabiedrība var vērtēt, kādu ieguvumu cik izmaksā. Jā, tas būtu, kā saka, nu, tā informācija būtu atklāta, būtu vieglāk arī mums šeit šokar analizēt tos variantus. Ja. Atceros, jā, ka kritika bija, bet to ziņojumus, ko virzīja laikā, kad es biju satiksmes ministrs, nu, tur iekšā bija informācija gan par Igauniju, Lietuvu, ja, tā kā arī pieņēmumi ja, par to, kā viņi virzās uz priekšu. Tā kā es teiktu, ka tas nebūtu koleģiāli arī pret mūsu kaimiņiem, ja šāda informācija mēs virzītu atvērti, ja, tā kā tā bija kā informācija valdības locekļiem. Nu, es teiktu, ka man liekas, ka šobrīd ir tāds ļoti liels klusums no jaunās valdības par šo projektu. Ja, tiek runāts par pagātni ja, un dažādi risinājumi. Es teiktu, ka būtu vajadzīgs fokus, kā nu, to Rīgu panākt. Ja nešaubīties par to, vai nevajag, bet reāli kā viņi panākt. Jo grupa, kas bija dibināta iepriekšējā valdībā, kur vadīja ministrs Vitenbergs par starp dažādām ministrijām sadarbības grupu, kā labāk ar projektu iet uz priekšu, kā risināt dažādas problēmas. 100 dienas tā nav sanākusi. Ja. Arī par to, ka premjeri braukt un ar kolēģiem runāt vai Eiropas Savienībā aktualizēt šo jautājumu, arī tas nav bijis. Tā kā es domāju, ka tas par to, ka Rīga, nu, viņai noteikti ir jābūt, viņa būs, ja, bet nedrīkst kavēties un zaudēt laiku, lai nu, nerisinātu šīs problēmas, kuras jārisina nekavējoties. Sapcīt, ja toreiz prasīja progresīvie atklātību, un tur, kā Vitenberga kungs saka, vēl kaimiņu valstu aprēķini bija iekšā, kāpēc tad tagad tas nav viss uz galda? Nu, tāpēc, ka tas šobrīd būtu tādās aptuvenībās. Es arī savulaik kopā ar progresīvo frakcijas kolēģiem sagatavoju Saeimas tautsaimniecības komisijai šogad pavasarī ziņojumu uz 6 lapām, par projektu aktuālo statusu. Es jau tur prognozēju, ka Latvijas investīciju vajadzība būs vismaz 6 miljardi. Šobrīd, apzinoties, ka tas pieaugums būs vairāk kārtīgs, nu, mēs jau jebkurā gadījumā sabiedrība ļoti labi apzinās, ka investīciju vajadzības būs daudz augstāks. Precīzu ciparu mēs nosauksim tajā brīdī, kad būs skaidrība par to, kādu scenāriju Latvijas valdība izvēlēsies.